Pirmā šī gada gurķu raža ienākusies arī Madonas noda Barkavā, kur savulaik vēl padomju laikā celtajā siltumnīca kompleksā saimnieko Silvijas Grūdules komanda. Iestādījām 14. martā, un parasti tā ir pēc iestādīšanas, ja labvēlīgi laika apstākļi un visu citu apstākļu nodrošinājums ir labs, tad pēc mēneša jau ir pirmā raža. Kā dzīs saimniece ražas sagaidīšana Alušs saistās ar cerībām, ka audzētāju pūles atmaksāsies, tādēļ meklējot iespējas ražības celšanai, šogad iestādīta jauna lauka gurķu šķirne Kibrie, kura tiek raksturota kā īpaši ražīga. Tagad speciāli tiks veidota priekš viņas arī barošanas recepte, priekš tās šķirnes, un tam mēs pētīsim. Ja, nu, ja tur, piemēram, žāklītē tur izaug viens gurķītis, tad it kā šitā šķirne iznes trīs noteikti un divus. Nu, tas jau būtu ļoti labi, ja tā arī būtu. Kā trešā jau gadiem audzētā īso gludo siltumnīcu gurķu šķirne Katrīna, kas saimnieces prāt ir pat nedaudz aromātiskāka, taču patērētāji labprāt izvēloties lauku gurķus. Kopumā gurķi šobrīd siltumnīca aizņem 5000 no 7000 kvadrātmetru. Tā, ka gurķi noražo, tad mēs pēc gurķiem jūlija vidū stādam atkal tomātus, un tad mums uz rudeni ir ļoti daudz tomātu. Jo gurķi, principā, lauka gurķi audzē ražo, nu, 3 mēneši maksimums, pēc tam ir viņus vai nu jāpārstādā, vai nu kaut ko citu atkal jaudzē, bet turpināt audzēšanu nekādā gadījumā nevar. Jau šobrīd turpat blakām krietni saņēmušās vairākas tomātu šķirnes, kam stādi izpiķēti jau agrāk un izauguši līdz ziedēšanai. Te pirmo ražu var gaidīt jau maija beigās. Starp 15000 tomātu stādu pamatā ir sandoliņu šķirne, kas izceļas ar lielisku garšu un ražību, taču izmēģināšanai te sastopams arī kas neparastāks – dzeltenie, tumšie un rozā krāsas tomāti. Taču, kā izrādās sevišķi rudens pusē, tomātu realizācija nebūtu nav tik ienesīga. Pārdodam, liekas, ļoti daudz tonu, bet pretī naudas ziņā dabūjam ļoti maz. Nu, jo viss ne, ir tomēr rudens, ir rudens, augusts, septembris, tās cenas ir ļoti zemas un nāk poļu tomāts, un tas diezgan spēcīgi konkurē mūs. Līdzīgi iemesla dēļ barkavieši atteikušies arī no iespējas audzēt lociņus un cita veida zaļumus. Ja jūs veikalā redzat, ka viņš maksā 8 eiro, tā no mums iepērk par smieklīgām cenām. Jā, tā kā ļoti labprāt mēs to darītu, mums ir pilnīgi viss, mēs varam tūlīt sākt un audzēt un labas kvalitātes, bet, nu, diemžēl ar iepirkumiem ir sarežģīti. Taču ar gurķu realizāciju problēma nav. Ir pat brīži, kad pieprasījums ir lielāks nekā spēja izaudzēt. Iespējams tas tādēļ, ka vairāk kā 20 gadu garumā iemantota pircēja uzticība Alaži jau kopš pirmsākumiem lielāku akcentu veltot kvalitātei. Un pircēji to novērtē, starp ievestajiem un pašmāju gurķiem izvēloties Latvijā augušos, kas kaut arī cenā dārgāki, tiek vērtēti kā kvalitatīvāki. Atšķiras, viņi tādi šķiet tādi, nu, vērtēnāki, viņi nav tādi ūdeņieni stipri. Jā, tādi garšīgāki, tā garša tomēr ir sava nekā. Pārējie tādi bezgaršīgi kaut ko, bet šeie kā gurķi, kā saka. Barkava gurķi. Barkavas labāk, ievestajiem pārspīlēts ar nitrātiem un minerāliem un visādām piedevām. Labāk te piebraucam un nopērkam. Nezinu, man labāk patīk vietējie Latvijā augušie, aromātiski, kā nekā savi, ar pārliecību. Ne tā kā nezini, cik herbicītu, pesticīdu tur klāt. Vietējie noteikti ir labāki un garšīgāki, to es jums varu pat apgalvot. Līdz ar produkcijas piegādi tuvākiem un tālākiem veikaliem, tirdziņiem un vairumtirdzniecības bāzēm, barkavieši regulāri atsaucas arī aicinājumam atbalstīt bērnus un grūtībās nonākušos līdzcilvēkus, tostarp no jau trešo gadu Kristiāna Dāvida pamatskolu. Par cik mums mācās skolā un dzīvo bērni no daudzbērnu ģimenēm, arī no maznodrošinātām ģimenēm, tad mēs esam ļoti pateicīgi par šo ziedojumu, ko mēs saņemam. Vai daudz ir šādu uzņēmēju zemnieku un tā, kas tomēr atsaucās un palīdz? Nu, diemžēl varētu vēlēties vairāk. Tad Aiva ir viens tāds pozitīvs piemērs? Jā. Aiva ir pozitīvs piemērs, jā. Taču ceļš līdz rentablam dārznieku biznesam Silvijas ģimenei nebūtu nebija vieglas. Iesākumā mēģināts audzēt zemenes, taču sapratuši, ka pietrūks zināšanu. Tad vietējo mudināti uzsākuši gurķu un tomātu audzēšanu, kas prasījusi specifisku zināšanu apguvi. Kamēr to iemācies, visu pagāja laiks, nebija neviena, kas pasakot, dari tā un dari šitā, un tev būs labi. Tad daudz kam cauri izgājām, lieliem zaudējumiem tāpat un
nezināšanas dēļ, var teikt. Šobrīd zināšanu bagāža ir uzkrāta pietiekami un pie viņiem pēc padoma griežas arī audzētāji ārpus Latvijas. Taču, kā dzīs Silvija, īstu speciālistu trūkums ir manāms joprojām. Dārznieki ir ārkārtīgi pieprasīti ne tikai Latvijā varbūt mazāk, par cik arī siltumnīcu nav tik daudz, bet es zinu, ka Krievijā, Ukrainā, Armēnijā un arī labprāt arī ārzemēs šur tur piedāvā arī darbu un, protams, zināšanas svešvalodas ir labi jāapgūst, bet speciālisti ir ļoti maz. Ir milzīgs deficīts, var teikt. Un tādus konsultācijas, kas varētu sniegt par audzēšanu, nu, principā Latvijā tādu nav. Kausver Silvija 24 darbības gados stipri mainījies arī darba stils un tehnoloģiskās iespējas. Nu, tehnoloģija ir pamatīgi mainījusies, jo tagad mēs audzējam ierobežotā ne kūdras, bet kokusa substrātā, akmens vatē, ne, mēs neaudzējam. Un, protams, ja kādreiz vajadzēja ravēt un laistīt ar šļūteni, tad tagad viss ir ar datorprogrammā, tiek ievadīta programma laistīšana, sagatavotas receptūras, un nekāda ravēšana, nekāda tur nekas nenotiek, ne laistīšana, viss notiek automātiski. Cilvēkiem, principā, ikdienā ir divi darba veidi, pietīt gurķi un nolasīt ražu. Šos darbus veic seši strādnieki, par siltumu rūpējas četri kurināti, Un Silvijai prieks, ka visi darba ņēmēji šogad ir vietējie.